Viss sākās ar ziņu no kādas Latvijas bankas par aizdomīgiem darījumiem kādas bezdarbnieces kontā, kas aizņēmusies no patērētāju kreditēšanas pakalpojumu sniedzēja 200 eiro un uzreiz tos pārskatījusi trešajai personai. Bez papildus informācijas tas varētu likties pilnīgi normāli. Sieviete bez ienākumiem ir aizņēmusies naudu, lai atdot kādu parādu, taču nevienmēr viss ir tik vienkārši. Nozieguma pēdas nevar atmazgāt. Finanšu izlūkošanas dienests atgādina. Atmazgāta nauda vienmēr slēpj noziegumu. Uzzini vairāk? Vieglanauda.lv